skan Vesterda Šimkus jaundarbs Misa Brevis ar pašu autoru pie klavieriem instrumentāla trio sastāvā kopā ar kori Latviju un Māri Sirmo. Šis ir tāds dziļi personisks ieskats tajā, kas manī notiek vai kam vismaz vajadzētu manī notiekt, kad es apmeklēju dievkalpojumu. Ir kaut kāda specifiska mūzikas valoda, ritma valoda, intonatīvā valoda, kas gluži vienkārši raksturo šo laikmetu. Un manuprāt, komponistam ir svarīgi savā mūzikā tomēr izteikt šo te laika garu un rezonēt ar to. Jau zināms, ka Platona Burovicka mūzika var būt pārsteiguma pilna. Šajā reizē viņa dziesmas par zemi un dziesmas par māju. Bet kāda ir mūzikas valoda? Komponisti rūpējas par zemi, uz kuras dzīvojam. Nu, es centos, lai tā būtu atbilstoša garīgas mūzikas konceptam. Beigsies viss ar manu tekstu, kur vēstījums par zemi, par māju, par mūsu sarežģītām attiecībām. Un beidzas viss ar happy endu, kur daba uzvaras cilvēku. Un kāda sadarbība ar kori, ar Māri Sirmo, viņš izprata visu jūsu domu? Jā, viņš izprata un viņš domājas pārāk tehniski, viņš domā ar dvēseli. Viņam dvēseli skapīja ļoti labs. Viņš ir druskatāk atgājis no tādu mieru ierastajiem sakrāliem tekstiem. Viņš vispār runā par to, ka mēs esam radīti šajā pasaulē. Un kur mēs dzīvam, uz ko mēs ejam. Bet tur slāņu tik daudz ir. Nu, tur ir tā vienkārši, man liekas, atslēdzies, un tā vienkārši baudi tver kaut kādas sajūtas. Ar intrigu sev piesaka framesta līderis Jānis Ķirstis, skaņdarbā Ādams un Ieva, kur īstenībā šie tēli ir mūsdienu cilvēku un viņu dzīves stāsts. Un koristi mobilajos telefonos ierakstīties skaņu faili bagāti un kopējo noskaņu. Ja es pamanīju, šodien viss tā beidzās ar tādu apliecinājumu, jā, tādu uzrāvienu, tas ir fēni. Bet Vesterdzegā viņš gaisīgi, viņš tagad tāds eņģels aizlidoja. Pazīstam ansamu Latvijan Voices dalībniece un komponista Laura Jākapsone ielūkojusies senebrē mitoloģijas stāstā par Ādamu pirmo sievu Lilitu. Tas ir tāds sans vēsturiskas stāsts, bet īstenībā es šo stāstu sajūtu tādu diezgan aktuālu arī mūsdienās, jo tas stāsts, kāpēc Lilita pametā Ādamu un aizdevās projām no Ēdenes dārza, bija tāpēc, ka viņš viņu nepieņēma kā vienlīdzīgu. Un manuprāt, šī tēma vēl joprojām ir diezgan aktuāla mūsdienu sabiedrībā. Katrā ziņā šis koncerts bija tāds jaudīga mūsdienu mūzikas esence. Katrā darbā bija kaut kas tiešām mājās līdzi paņemams un aizkustinošs. Tie mūsu jaunie komponisti, viņiem pilnīgi cita kvalitāte ir. Un tāds domu lidojums brīžiem ir pilnīgi nenoķerams. Maija Amuliņa, Normunds Pavlovskis, Latvijas televīzija.